Re, viss ēters ir te! Tā ir mērķtiecīga ukraiņu iznīcināšana un genocīds, intervijā Latvijas televīzijā teica Harkivas apgabala vadītājs Olegs Siņabūhūbaus, kurš arī bija ieradies izjumas abadījumos, ņemot vērā karā nodarītos plašos postījumus gan infrastruktūrai, gan sagrautās mājas. Viņš atzina, šī ziema Harkivas apgabalā būs ļoti smaga. Te redzam, ko Krievijas federācija dara mūsu zemē, nogalinot mūsu līdzpilsoņus, sievietes, bērnus, sagraujot mūsu mājas. Un tas nav netīšām, tā ir mērķtiecīga mūsu nācijas iznīcināšana. Tas faktiski ir genocīds, un šeit tas ir izgaismots. Це фактично геноцид і це, власне кажучи, свідчення тому. Kāda ir kopējā situācija apgabalā nesen atbrīvotajās teritorijās? У нас залишилося під окупацією наразі лише 6% в нашій області. Ми сподіваємося, що скоро ми можемо офіційно повідомити, що вся Харківська окупація joprojām ir 6% apgabala. Ceram, drīz varēsim oficiāli paziņot, ka viss Harkivas apgabals ir atbrīvots no Krievijas okupācijas, Krievijas karaspēka. Mūsu uzdevums šobrīd ir atjaunot kritisko infrastruktūru cilvēkiem, atjaunot elektrības padevi, kur iespējams ātri saremontēt dzīvojamo fondu, nodrošināt apkuri, lai sagatavotos ziemai. Tomēr skaidri saprotam, ka ziema mums būs ļoti smaga. Так чітко розуміємо, що зима буде така, знаєте, дуже важкою для нас. Kas šobrīd apgabalam ir lielākās vajadzības? Ja par humāno palīdzību, tad tā ir pārtika, dzeramais ūdens. Gribu pateikties visām starptautiskajām organizācijām un mūsu valsts partneriem, kas mums visā ļoti palīdz. Piegādā faktiski 100 tonu palīdzības. Tas mūsu cilvēkiem ir šobrīd ārkārtīgi vajadzīgs. Ļoti liels paldies!